Mēs esam Rojā, viesnīca Mare, kur atrodas Rojas centrā. Viesnīca Mare savu darbību ir uzsākusi 2006. gada 1. jūnijā. Strādājam jau 6. gadu. Ar visām izrietošām sekām esam noturējušies, jo viesnīca ir drošās rokās. Pārsvarā esmu pieslēgusies es pati. Un man patīk tas, ko es daru. Klientiem pirmkārt piedāvāju ērtas naktsmītnes apmešanās vietu. Un šogad tikko arī ar visu ēdināšanu, kas izriet tālāk no banketiem, jubilejām, gadskārtu svinībām, teritoriju, telpas, arī banketus pirtstelpās. Jārēķinās ir ar numuriņu cenu numuriņā apmesties vienai personai vai divām personām. Tad ir ar brokastīm, kas iekļauts numuriņā. Un, ja nevēlās, ir atsevišķs brokasts piedāvājums. Un banketiem ir piedāvājums izstrādāts trīs veidu, kas ir kāzām, jubilejām, bērgadījumiem, un tās viss cenas ir runājams, ko jūs vēlaties uz galda redzēt, vai klasiskos trīs veidu piedāvājums, vai jau ruletītes, vai jau kādas zivju atlasītas lietas, vai, teiksim, konditorijas spec pasūtījumiņus, jo konditorijas lietas es arī pati gatavoju. Viesnīcā Mare tagad ir atvērties restorāns bārs, ārā bārs un estrādīte. Mēs piedāvājam brokastas pusdienas, mums ir arī banketi, un vasarā spēlēt dzīvā mūzika estrādītē. Mēs varam apkalpot banketus līdz 60 cilvēkiem un arī vairāk, ja nepieciešams. No mūsu restorāna pavers skaists skats uz Rojas ostu, un mēs uzņemam arī jahtas un cilvēkus, kas kuģo. Viesnīcas Mare ekskluzīvais piedāvājums ir brokastis uz otrās stāvu terases. Esiet laipni gaidīti viesnīcā Mare Rojā!